Man te viss trūkst, no kā tur dzirdēt, trūkst fons. Spilni klāt uzgriez. Var dzirdēt. Tas foniņš. Man vienkārši baigi kaitināt tas foniņš. Domāju, ka beigts ir kaut kaut transmotors ir kaut kādu baigi daudz tur rezonants, nu tā, trokšņo. Un nu man ir transmotors, šis bija šis, šitās trafiks bija tiekšā, oriģināls. Ir šitāds. Un viņš ir tik sil, ritīgi sil. Un ieliek šitādu, šito TVK 110 DLM. Tas ir vecais, ko es pircis esmu, jā. Viņš nesilst, viņš var stāvēt, nedēļām pieslēgts, viņš nesilst. Normāls, ļoti kvalitīvs trafus, jā. Viņa rakstīja, ka viņš ir 30 W, es tikai es neticu, ka viņš ir 30 W, viņš kā 15 W varētu būt, šis 15 W viņš varētu būt, jā. Nē, šis arī, šis transmotors te ir kaut kāda 1,5 ampērs, arī kā 15 W, arī reāli 15 W. Un ieliku, te diodes pieliku tā, pilodē klāt, uzreiz klāt, lai nešopājās te klāt pie diviem izvadiem. Te izvadi ir uz kondensatoru, 4700 mikrofarātu stabilizators uz 12 voltiem. Te ir viena droslieta pielikt, te tāda maz droslieta satiņa, vienkārši vadiņa satiņa virsū. Nu tā, tāda, nu tāda drošas pēc impulsa. Nu tāda augstfrekvences, vienkārši signāliem ir kaut kāda nāk impulsa. Nē, tāpat tās. Man tas vadiņš bija, negribējās griezt nost, vienkārši pielikt klāt. Var nelikt. Un pielikt klāt. Miksonci CD20-25, tur divas mikrēns, viens strādā tilts slēgumā, divi vati, uz kanālu 2,3 vati, reāli 2,3 vati, un kā 4 vati uz to basnieku, vienkārši iet, basnieku, 4 vati. Un es vienkārši tagad štukoju, ko man darīt, vai mēst šito visu ārā. Īstenībā viņam ir trokšņo, te ir tāds priekšpusnājs ar transistoriem. Domāju, transistors ir tas priekšpusnājs ar transistoru, kas taisa to basu, jā. Tas smagās arī trokšņo. Un man tāds aizdomis, ka vienkārši būs jāmet mieru, vienkārši viņš ir jānehronizēt, tas ir pabasnieks, jānehronizēt, kaut ko grūti pateikt. Kādu laiku pastrādās? Jo, principā, pilikot pirkstu klāt, viņš ir fons, apie mikrēns nekādas efekts nav. Tad mikrēni fonu nedod. Fonu dodu, tas tranzistors. Tas tranzistors arī, tranzistors iet trūksnes arī par to tranzistoru. Tagad to tranzistoru izņem vērā, tāpat mikrēni diezgan mastrokšņai. Viņi var dabūt 4,3 vatus uz katru kanālu. Un es domāju, vienkārši jāuztājas tilts slēgumā arī. Otrā mikrina jāuztājas un dabūs divreiz 4,3 vati. Nu, kad 4,6 vati dabūt var. 4,6 vati. Šis tafiķis, ka 4,6 vati nāks arā, viņš patērēs kaut kādus vismaz tas 4,4 vati, 4 vati, tas ir 8 vati. Viņš patērēs vismaz 3,5 vairāk 2,4 vati, un šis iztur 2,4 vati. Šis iztur 2,4. Nu, šitas stabilizators neizturēs. Tas šis 1 ampēr. Ampēr tikai ir 12 vati vienkārši īstenībā. Un tad nosāda aizsardzība 12 vati. Tā kā, nu, 12 vati, nu, īstenībā tā, aizsardzība. Nu, īstenībā tas pilnīgi pietika. Nu, īstenībā patērēt šeit laiks ir nu, ka tikai stundu patērēs, bet divi, nu, kamēr es sākā pārlodē, es nezinu, vai tas ir vērts, nu, viņa labi ir vērts, ja ir pamēģinājumi un tamlīdzība, bet tā īstenībā var gadīties, ka vērts nav. Un kas tāds pielikta visāds vadiņi, kur tas 220 nāk, nu, nekas tāds vērts nav. Tā viņš ir, nezinu, ka pēc silst. Un šitas, jā, šito varbūt tās tu vajadzētu viņam pasti. Tā, kas vēl tāds ir. Un viss, un es te uzliku to amortizatoru paralēli. Vai tas ir ciet, šitā taisam ciet šitā.
Tā, šis viņš ir zem elektrība tagad ir. Vienkārši, nu, piecelsim klāt, pieskrūvēsim klāt. Skrūva, viens skrūva, pagaidām viens skrūva, pieskrūvēsim. Ā, man tagad nav skrūvgriezes. Nu, tā. Es nepaliku skrūvgriezes. Rukas labi, paņemsim parastu skrūvgriezes, pieskrūvēsim. Tā. Tā, lai. Jā, fons, sit. Tur neko izdarīt. Nu, ja tu tā strāni, īstenībā man gās jānahrinizē vienkārši tā schēma. Es mēģināju schēmu atrast. Nu, tās viss tās pasākums. Pasākums, nu, neko noskatnē. Bet zēles atcetās, gals baigi noskatnē. Ok. Ok. Ai, otrādi. Un šitā tumiņa. Basinieks forši šit, bet viņam ir tā, viņš tās, pēc manām lielām dumbām viņš augšu griež nos, nu, apakšu griež nos, viņš sāk kaut kāds, nu, tas, vajadzētu pasnāks uztaisīt kaut kāds filtrs uz kaut kādiem 200 Hz, viņš sāk strādāt, nu, kādiem 150 Hz, un man tās baigi, nezinu, kaut kāds tumbiņas mazās var likt forši, lai viņas mazās tumbiņas, viņas kaut kāds, lai dabūtu basu, nav slikti īstenībā. Tā. Nu, bišķi mazāk trūksnes skan tagad. Nepilikšu klāt mikrofonu klāt. Nezinu. Nu, te, ka ir. Nu, kad nogriež nos bass, neko nevar dzirdēt. 50 Hz nāk tikai no 50 Hz frekvences no varošanu bloku nāk. Vispār mazāk ir mazāk. Tā viņš bišķi man citu, nu, nenofilmē, ka iepriekš, tā viņš citu diezgan, nu, tā, jūtam. Tagad basam, tas skaļums abiem, skaļums bija līdz pašam galam. Ne, vispār mazāk ir. Labi ir. Neko vairāk arī nedarīšu šitam mikrofonam. Vai tā paliek.